saistībā ar starptautisko No 8. līdz 10. augustā būs satiksmes ierobežojumi un ielu slēgšana, kā arī izmaiņas sabiedriskā transporta kustībā. Laika posmā no 8. augusta 2022 līdz 10. augusta 2008. rītā tiks slēgta satiksme Lielā prospekta posmā no Kuldīgas līdz Aleksandrielai, un sabiedriskā transporta kustība tiks novirzīta pa Jūras un Aleksandrielām. Sīkāka informācija iespējams saņemt zvanot uz pašvaldības SIA Ventspils reises pārvadājumu daļu pa tālruni 636-22412. Nebūs iespējama arī transporta kustība garāžu kooperatīvā Ventspils automobilists aiz veikala Rubīns, kā arī autotransporta novietošana pie daudz dzīvokļu mājām slēgtajā ielu posmā. Tādēļ lūdzams automašīnas nenovietot pa Olimpiskā centra Ventspils viesnīcas vai teritorijā ap lielo laukumu.